Nākamā gada pavasarī apritēs jau 20 gadi, kopš radošās darbnīcas Ezeriņa īpašnieks Aivars startējis akmens apstrādes lauciņā. Savu darbību Aivars aizsāk ar kapa pieminekļu, piemiņas plākšņu un kapu kopiņu izgatavošanu, uzstādīšanu un kapu vietu ierīkošanu. Laikam ritot, Aivars attīstīs savu darbību, apvienojot to ar metālu elementu saturošu laukakmens izstrādājumu izgatavošanu, radot skulptūras, piemērots gan dažādu veidu interjēra un eksterjēra dekoratīvai vai piemiņas veidu izdēļošanai, gan eksportam, kura tvēriens stiepjas līdz pat Jaunzēlandai, Amerikai un Austrālijai. Par godu laukakmens izstrādājumu bodīts Ezeriņa 10 gadu jubilējai šogad taps iespējams pasaulē lielākais zirneklis, kuram 17. Maijā tiks dots vārds Knauzers. Papildus tam, tepat Latvijā sev mājas siguldā radus arī pasaulē lielākā skudra, kura par spīti savu ciltsmās salīdzinoši necilīmi apjomiem savā garumā sasniedz pat 3,4 metrus. Šobrīd var ar lepnumu teikt, ka gandrīz katrā Eiropas valstī, piemēram Itālijā, Kiprā, Norvēģijā, Somijā, ir atrodami arvīdu lolotie akmens izstrādājumi. Arī Krievijā, Piemaskavā, tapis privāts parks, kurā lepni gozējas uzņēmuma veidotās skulptūras.